Košām krāsu gammām iekrāsojot ziemas pelēcību un redot pavasarīgu noskaņu, Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā plauks agri ziedošās acālijas, un ciemos tiek gaidīti apmeklētāji. Acālija tieši tāpēc vērtīga, ka viņa zied ziemā, kad mums nekā nav, ka laukā ir sals, sniegs, dubļi, un tad šeit tik skaistums. Acālijas pieder pie ēriku dzimtas augiem, un to dzimteni ir Ķīna un Japāna, kur šie augi atrodami dabā. Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā savukārt ir Baltijā lielākā acāliju kolekcija, kuras veidošana sākās jau 20. Gadsimta 30. Gados. Acālijai 100 rododendris, kas no rododendriem atšķiras tikai to, ka viņš nepanes mīnus grādus. Pārējais ir viss substrāts un visa kopšana, mēslošana, tas pats, kas rododendriem. Un mūsu kolekcijā ir lielie koki, un mazāki, un lielāki, un kā nu katra šķirne aug atsevišķi, katrai savus lapojums, savu ziedu krāsu, un ziedu ilgums arī sāk ziedēt no oktobra, agrās, vidējās un vēlīnās šķirnes. Pavisam dārza kolekcijā ir 124 acālijas šķirnes no Rietumeiropas, Krievijas, Ukrainas un Latvijas. Daudzas no tām Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā aug vairāk nekā 50 gadus, un krūmu krāšņu ziedošie vainagi sasniedz pat pāris metru apkārt mēru. Acālijām vajag vēsu, gaišu vietu, visu mūžu, tāpēc jau, kad ienes siltos dzīvokļos, tāpēc jau viņas aiziet bojā, tikai tāpēc, jo viņām vajag temperatūru ne vairāk kā 15. Gaišu vēsu vietu, bet nu, tā kā dzīvoklī to nevar nodrošināt, tad ir žēl, kad aiziet bojā, bet tur neko nevaram izdarīt. Nu, viņas aug ziemas dārzos, siltumnīcās un privāt mājas ar neapkrinām verandām. Tur iespējams viņas audzēt. Vasarā nesam laukā, ēnainā vietā, mēslojam līdz pēc noziedēšanas, apgriežam, sākam mēslot. Līdz augustam mēslojam, un tad pārtraucam, un no augusta līdz janvārim viņi ieriež pumpurus, ziedpumpurus. Tas ir ļoti lēni ilgi, un tāpēc viņas ļoti ilgi zied. Un šeit mūsu apstākļos, kur 12 grādi, tad viņas zied, pat koks ir tādas šķirnes, kas zied pat 2 mēnešus. Kurš būs tas brīdis, kad tiešām šeit būs tas vislielākais skrāšķums, vislielākais skaistums, vislielākā krāsu bagātība? Nu, tas ir marta vidū, bet nu zied līdz maijam, tā kā var droši nākt un skatīties. Mūsu kolekcijā ir 125 šķirnes, pārsvarā ir no Vācijas ievestās, veidojot kolekciju, un pēc tam mūsu pašu latviešu autori veidoja savas šķirnes. Te ir liela daļa profesora Kondrutoviča visvairāk sīkziedu, kas ir ļoti interesantas. Visādās krāsās ziedi, tikai nav dzeltenais tonis, neviens nekad nav bijis. Vēlot reizi skatīt arī dzeltenas krāsas acāliju, aicinām novērtēt krāšņo acāliju kolekciju tepat Rīgā, Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā.